Re, viss ēters ir te! Pirms mēneša Ādažu militārajā bāzē militārās pamatapmācības kursu uzsāka 30 cilvēki, kuru mērķis ir kļūt par profesionāliem karavīriem. Viņu vidū arī Ralfs Daniels Saulītis un Aivis Beļakovs. Kāpēc šie vīri nolēmuši pievienoties Latvijas armijai un kā viņiem sokas mācībās, to pastāstīs Uldis Birziņš. Sagatavoties! Dar viens! Dar divi! Dar trīs! Bam, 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 bam! 33 kursanti Ādažos uzsākuši militārās pamatapmācības kursu. Tev jāpiedomā pie pozīcijas, ja? Atslāpsti bišķiņi. Viens no jaunajiem kursantiem, kurš nolēma savu turpmāko dzīvi saistīt ar nacionālajiem bruņotajiem spēkiem, ir Ralfs Daniels Saulītis. Lok! Dar viens! Dar divi! Dar trīs! Bam, bam! Bam, bam! Pagaidām šāvienvietā bam, bam! Šis Ralfam Danielam ir pirmais mēnesis mācību ciklā. Ar īstām patronām varēs šaut vēlāk apmācību posmā. Pieteicos tāpēc, ka man draugi jau šeit gadu ir. Viņi man teica, ka viss ir ļoti izcili šeit, viss ir ļoti skaisti. Šeit arī es esmu. Skatoties uz situāciju pasaulē, kas dotajā momentā notiek, ieslēdzās mazliet tas patriotisms, ka vajag arī savu valstu aizstāvēt, ja ir tāda nepieciešamība. Pamata apmācību kursu, lai pēc tam kļūtu par profesionālu karavīru, iziet arī Aivis Beļakovs. Viņš paspējis ielekt aizjošā vilcienā. Proti pieteicies bruņotajos spēkos 39 gadu vecumā. Pirms tam viņš ir dienējis zemesardzē. Pēc 40 gadu vecuma profesionālajā militārajā dienestā iestāties nav iespējams. Priekšā! Bam, bam! Nokritā! Nevēl mūsu senči cīnies, lai mēs varētu dzīvot brīvā valstī zem savu brīvā karoga. Jā. Un es gribu būt gatavs, ja nu kaut kāda problēma sāksies mūsu valstī, gribu būt gatavs aizstāvēt. Šī kursa laikā es sev pieķer pie domas, kad ātrāk vajadzēja sākt jau profesionālo militāro dienestu. Ar apmācību noris vīri ir apmierināti. Ikdiena ir gan intensīva. Visu laiku notiek nodarbības, sagatavojot karavīrus turpmākam dienestam. Aizraujoši. Man patīk, jo man ir vieglāk tāpēc, ka man ir pieredze jau nedaudz. Bet mums ir ļoti zinoši instruktori. Līdz ar to man ir daudz arī jaunas lietas, ko es neesmu vēl līdz šim apgūs. Fiziskās sagatavotības visādi uzdevumi mums ir jāveic, kas nav mazsvarīgi. Man personīgi nav pārāk grūti, bet ir diezgan ir slodzīta. Izmetam ieroci, iepunktējam. Viņiem sokās ļoti labi, kursanti ir ļoti motivēti un izpilda uzdevumus. Pamatapmācības kurs ir 3 mēneši. Tālāk viņi dodās pa savām dienestu vietām, kuras vadību viņi nozīmē turpmākam dienestam. Pēc pamatapmācībām Ralfs Daniels plāno pievienoties kainieku brigādei, savukārt Aivis dosies uz Lielvārdes gaisa spēku bāzi. Bam, bam! Runājot par 11. novembri, jaunie karavīri stāsta, ka tā viņiem ir nozīmīga diena. Tie ir svarīgi svētki Latvijai, Latvijas vēsturē. Man arī ir svarīgi viņus atzīmēt savā ģimenē, saviem bērniem parādīt. Stāstīt viņiem, kas tie ir pa svētkiem, apmeklēt kādu no publiskajiem pasākumiem, lai viņi redz, kas tas ir, viņiem pašiem radīsies interesi. Vēlot patriotiskus svētkus gan karavīriem, gan ikvienam no mums, Uldis Birziņš, Igors Stāts, Latvijas televīzija.